Jā, labdien vēlreiz. Raimunds Kašs, klimata un enerģētikas ministrijas, klimata un enerģijas finanšu instrumentu departamenta direktors. Un šodien es savā atvēlētajā laikā mēģināšu pieskarties 4 punktiem. Kā jau ministrijas pārstāvis, man jāpiemina būs arī politikas jautājumi, tad īsi par to, kāpēc mums šis sektors ir tik būtisks. Tad īsumā par to, kas ir pieejams kopumā Latvijā, un par 2 atbalsta programmām, kuras ir tieši jau ministrijas pārziņā, un konkrētāk par EKI programmu, kura jau šobrīd ir spēkā, un liela daļa iedzīvotāju izmanto, un mazliet ieskicējuši arī to, pie kā mēs šobrīd strādājam, kas ir faktiski tika uzsākta programma jauno instrumentu ietvaros. Tātad, jā, vairākas reizes tika pieminēts, un arī ikdienā mēs dzirdam šos vārdus arvien biežāk: klimats, klimata pārmaiņas, mērķi, ambiciozi mērķi, emisijas. Un tas ir faktiski jebkuras valsts nosacījumi mazināt emisijas, jeb mazināt ietekmi uz klimata pārmaiņām. Un jāsaka tā, ka Latvijas kontekstā mēs šobrīd runājam par 3 lieliem sektoriem, kuros šīs emisijas ir jāmazina. Tātad tas ir transports, lauksaimniecība, mežsaimniecība, ēkas, rūpniecība un enerģētika. Un ja skatās globālāk, tad šīs emisijas varam mazināt, protams, dažādiem instrumentiem un pieejām, un tie lielie, kas tiek parasti uzsvērti, ir efektivitāte, runājam par resursu efektivitāti, vēl detālāk par energoefektivitāti, tad ir runa par Latvijā ražotiem produktiem un lietām, kas tiek veidoti un teiksim, izmantoti lokāli. Šeit varētu būt runa specifiskāk jau, piemēram, par kaut kādā veida biomateriāliem, par biodegvielām, par biomasu. Un trešais, protams, ir paradumu maiņa, kas ir būtisks jautājums, lai vispār cilvēks mainītu savu domu, lai pārslēgtos no viena risinājuma uz citu. Un tas ir attiecināts ne tikai uz teiksim, transporta sektoru, kad mums būtu jāizvēlās vidē draudzīgs transporta līdzeklis, bet arī uz jebkuru citu jautājumu, kas ir saistīts ar kaut kādu veidu enerģijas ietaupījumiem vai rīcības maiņu, kas var dot labumu gan attiecīgi videi klimatam, gan arī savam maciņam, kad var gūt arī ekonomisku labumu. Un šajā kontekstā ir būtiski izmantot tos risinājumus, jeb tās priekšrocības, kas mums jau šobrīd ir pieejamas, skatoties gan no klimata un geogrāfiskajiem apstākļiem, kādi Latvijai ir, gan skatoties no platībām, gan apdzīvotības, gan arī sezonalitātes, gan skatoties ar to, ka mums ir un arī būs liels potenciāls attiecībā uz enerģijas ražošanu no atjaunojumiem energoresursiem, tātad mēs runājam par lielu elektrifikācijas potenciālu, un lai arī varbūt interesanti kādam liktos, tad arī publiskā finansējuma pieejamība ir pietiekami liela, lai attīstītos un izmantotu šos instrumentus dažādu veidu pasākumu īstenošanai. Un ko tad mēs pretī gūstam? Mēs pretī gūstam, protams, šo mūsu galveno mērķi, kas saistīts ir ar klimatu un enerģētikas mērķu sasniegšanu. Mēs skatāmies uz to, ka šī pasākuma var attīstīt tautsaimniecību, radot gan inovācijas, gan dažādu veidu jaunas tehnoloģijas, kam ir eksporta potenciāls. Un mēs reiz runājam par augstas pievienotības vērtības produktiem, kas tiek radīti Latvijā un attiecīgi tiek vai nu izmantoti uz vietas, vai arī eksportēti tālāk. Ļoti īsi par to, kāpēc mūsu transporta sektors ir tik būtisks. Izmantojot šīs bilances, emisiju bilancēm, var redzēt, ka faktiski mēs runājam par 2 veidu jomām. Tad emisiju tirniecības sistēma, kas ir ETS, kas varbūt nav šīs sarunas mērķis, bet es vienkārši pieminēšu, jo šis abreviatūra ļoti plaši figurē, un šie 19% faktiski ir lielie Latvijas uzņēmumi ražošanas un lielie enerģijas ražotāji. Tad tāda varbūt specifiska grupa, bet pārējais sektors ir 51% emisiju aptver iepriekšējā slaidā minētie sektori, un šo sektoru teiksim, tā bilancē, ja kopējā ietvarā transports ir ar vislielāko nozīmi, lielāku ietekmi ir 37%. Tātad mūsu gadījumā šeit ir būtiski rast dažādu veidu risinājumus, lai mēs virzītos uz emisiju mazināšanu un šo transporta sektoru kaut kādā veidā, teiksim, dekarbonizētu un virzītos uz to, lai viņš kļūtu ar vienu vidē un klimatam draudīgāks. Labais slaids tikko tika rādīts pāris minūtes atpakaļ, un es varbūt gribētu to kontekstu pateikt, ka varbūt tai eiforijai vai tai lielai varbūt interesēja uzsaucieniem, ka viss baigi labi iet uz augšu, ļoti attīstās. Jā, skaitļi rada tendences ļoti straujas, elektromobīlu skaits palielinās, bet mani kā politikas veidotāju vairāk interesē
kreisais slaidiņš, kreisā pusē esošā tabula, grafiks, kurā mēs redzam, kā tad emisijas mainās. Un, ja skatās arī kaut kādā kontekstā ar to, vai elektromobīļu skaits ir veicinājis emisiju mazināšanu, tad es, laikam, būšu mazliet skeptisks un sakot, ka īsti nē. Vismaz pie šī apjoma, kāds ir pieejams elektromobīļiem šobrīd tirgo, izmantošanā, ka šī ietekme nav tik būtiski redzama šajos datos. Un tā būtība šiem datiem ir tas, ka ir jāmazina fosilo degvielu patēriņš. Tātad nebūs, teiksim, svarīgi, ja mēs nopērkam 10 jaunus elektromobīļus, ja tepat laikā ar to pašu fosilo transporta līdzekli mēs brauksim 10 reizes vairāk. Līdz ar to tā bilance no klimata viedokļa, no enerģijas un energoresursu viedokļa nemainās. Faktiski tā situācija paliek stabili, varbūt negatīva, un tas nav tas, ko mēs vēlētos panākt. Līdz ar to ir tas nosacījums, ko mēs arī komunicējam, stāstam, ka elektromobilitāte vai cita veida risinājums nevar būt viens pats par sevi atrauc no kopējās politikas. Tātad šeit ir jārunā gan par ieguldījumiem transporta līdzekļiem, gan par ieguldījumiem infrastruktūrā, gan par ieguldījumiem, paradumu maiņu, kā motivēt iedzīvotājus uzņēmumus, teiksim, pārslēgties no viena veida transporta līdzekļiem uz otru. Tātad, jā, tā kā no politikas viedokļa mēs labprāt skatītos to grafiku, ka būtu lejupējoša tendence, un es ceru, ka arī izmantojot pieejamos finanšu risinājumus jau tuvākajos gados un līdz 30 gadam mēs redzēsim šo te lejupējošu tendenci. Īsumā par to, kas pieejams tirgu, un jāsaka tā, ka aptuveni 2, 3, 4 gadu atpakaļ faktiski nebija atbalsta programmu elektrotransporta līdzekļu iegādēji, un bija interese no sabiedrības, kur būs, kas būs un kā būs. Tad šobrīd jāsaka tā, ka es varbūt tikai tā ātrumā izrāvu tās pirmās ministrijas, ar kuras man asociācijas ar šo atbalsta virzienu, un mēs redzam, ka jau vismaz 3 ministrijas sniedz iespēju dažāda veida elektrotransporta līdzekļu iegādēji. Teiksim, tā, ja specifiskās skatās ir varam pārziņā, ir teiksim, atbalsta programmā vairāk uz pašvaldībām un uz elektroautobusu iegādi, tad ekonomikas ministrijai šobrīd ir programma attiecībā uz atbalstu uzņēmējiem, jeb komersantiem, jāsaka, ka šobrīd konkrētai jomai, jeb nozarei, un tad ir arī mūsu klimata un enerģētikas ministrijai programma, kas ir orientēta specifiski uz iedzīvotājiem un kura ir šobrīd spēkā. Es neizslēdzu iespēju, ka arī šādas programmas ar šādiem nosacījumiem vai līdzīgiem ir pieejamas ar citām ministrijām, un jāsaprot, ka bieži vien aktivitāte atbalsts elektromobīļu iegādēji vai atbalsts uzlādes infrastruktūras ieviešanai ir kā viena daļa pie viena aktivitāte no kopēja projekta. Līdz ar to šis jautājums kļūst tāds vairāk kā arī ietveroši arī citās programmās, un jāsaka tā, ka nebūtu jābaidās vai jāsatraucas, ka šāda veida aktivitāti mēs ieraugam varbūt tādā programmā, kas pēc nosaukuma neliek domāt, ka tā sniedz atbalstu elektromobilitātes veicināšanā. Mazliet sīkāk par mūsu esošo instrumentu, kas ir spēkā emisijas kvotu izsolīšana instrumenta ietvaros. Es zinu, ka šodien arī būs pieredzes stāsts par šo instrumentu, kā tika izmantots, ja piegādāts transporta līdzeklis, tā kam būs interesanti paklausīties. Bet no manas puses es īsumā pastāstīšu par pamatnosacījumiem, par atbalsta schēmu, kā darbojas, un varbūt par rezultātiem, kas ir arī pirmie sasniegti. Tātad, jā, šī atbalsta programma, kā es jau sākumā minēju, ir orientēta uz iedzīvotājiem, uz fiziskām personām, un viņa tika apstiprināta 2021. Gada beigās, un faktiski darbu sāka 2022. Gada sākumā. Sākotnējs termiņš mums bija plānots šī gada beigas, bet mēs labi atceramies, kas notika ar veselības jautājumiem Covid laikā, kas vēl joprojām notiek ar karu Ukrainā. Tad šī pieejamība, kas bija kritisks apstākļus īstenībā no transporta līdzekļu pieejamības viedokļa, bija viens no aspektiem, kāpēc mēs arī šo programmu pagarinājām, un šobrīd tas termiņš ir vismaz nākamā gada beigas. Tātad vēl vismaz gadu šī programma būs vēl spēkā vismaz līdz nākamajam gadam. Tātad šīs programmas pamat varbūt nosacījumi tiem, kas vēl nav iepazinušies, ir tas, ka mēs sniedzam atbalstu gan jauniem, gan lietotiem elektrotransporta līdzekļiem un jauniem ārēji lādējiem hibrīda auto.
un tas pieejamais finansējums faktiski ir jauniem elektromobiļiem 4,5 tūkstoši eiro, un lietotiem elektromobīļiem un ārēji lādējumi hibrīda auto ir uz pusi mazāks, jeb 2250 eiro. Tāpat laikā uzņēmumiem, kas piedāvā, sniedz šo iespēju iegādāties transporta līdzekļus, ir jāsniedz, teiksim tā, papildus labums, jeb bonus, ko mēs saucam attiecīgi materiālā, teiksim, vērtībā, kas ir 500 eiro uz lietotiem transporta līdzekļiem un 1000 eiro uz jauniem elektromobīļiem. Un vienlaikus, ja ir vēl kādam iedzīvotājam īpašumā vecs nolietot transporta līdzeklis, kurā izmantošana netiek plānota un varbūt nav ar ekonomiski pamatota viņa savādāk realizēt, tad ir iespēja šo transporta līdzekli nodot apstrādēji un attiecīgi par šo rīcību arī saņemt bonus, ja papildus finansējumu 1000 eiro apmērā. Un šīs te programmas nosacījums, protams, ir kā visiem mūsu klimata finanšu instrumentiem ir monitorings. Un šajā gadījumā mēs runājam par nobraukuma apjomu, kas ir jāsasniedz ar šo iegādāto transporta līdzekli. Un šajā gadījumā tie ir 5 gadi, ja 52,000 kilometri, ja nobrauc ātrāk, tad var to izpildīt nosacījumu ātrāk. Kā darbojas mehānisms? Tātad finansējuma pieejamība ir veidota pēc iespējas vienkāršāk no iedzīvotāju puses skatoties, tātad, lai iedzīvotājiem nebūtu jāapmeklē iestādes, nebūtu jāraksta daudz un dažādi papīri, tad tā būtība ir vienkārši, ka iedzīvotājs iet pie uzņēmuma, kurš ir tiesīgs pārdot šos te transporta līdzekļus un iegādājušo mašīnu jau ar atlaidi. Savukārt uzņēmumi ir pieejami mūsu teiksim, vides investīciju fonda mājaslapā. Tā ir iestāde, kurā veica atlasi, var teikt, bija projekta konkurss, kurā jebkurš uzņēmums, kurš ir ieinteresēts, ja bija ieinteresēts pārdot šīs te automašīnas, varēja startēt šajā konkursā. Attiecīgi pozitīva rezultāta gadījumā tika noslēgts līgums un attiecīgi tālākās darbības attiecībās finansējumu pieejamību ar kādām veidu atskaitiem, ziņojumiem jau nodrošina pats komersants sadarbībā ar Latvijas vides investīciju fondu. Un iedzīvotājiem, protams, zinot arī transporta līdzekļa cenas, kas jau ir iepriekš tika norādītas, salīdzinot varbūt ar fosilējām mašīnām, ir būtiski augstākas, un tāpat laikā mēs sniedzam šo iespēju, kā transporta līdzekļi drīkst iegādāties ne tikai varbūt skaidrā naudā izmantot kredītu, bet arī izmantot leasinga pakalpojumus. Un es vēlāk arī parādīšu, ka šis īstenībā ir bijis pietiekami, teiksim, varbūt pamatot solis, kāpēc mēs šo iekļāvām. Kā jau minēju, tad gala saņēmējs ir iedzīvotājs. Tātad mēs runājam tikai par iedzīvotāju, kurš šo transporta līdzekli neizmanto saimnieciskās darbības veikšanai. Tātad tas ir tas nosacījums, lai neiestātos valsts atbalsta nosacījumi. Par rezultātiem īsumā, kas šīs programmas ietvaros ir izdarīts, kas ir sasniegts. Tātad, kā es jau minēju, tad programma faktiski 2 gadi būs martā, un šajā laikā ir sniegts atbalsts 1334 transporta līdzekļu iegādēji. Jāsaka tā, ka aptuveni vēl 100-150 pieteikumi ir izskatīšanas stadijā, tā ka šis skaits vēl būs lielāks. Un tie tādi interesantākie dati ir, ka varbūt tās mūsu arī prognozes, ko mēs sākumā skatījāmies attiecībā uz jaunu elektromobīļu īpatsvaru ir pietiekami lielas, tad tie ir 80% no kopējā atbalsta saņēmēja loka. Tas īstenībā arī parāda to tendenci uz jaunajiem elektromobīļiem, bet tāpat laikā liek aizdomāties, vai ir kādi ierobežojumi, ir riski, kāpēc nav attīstījies straujāk lietoto elektromobīļu, teiksim, segments. Tāpat laikā ārēju lādējumu hibrīda auto tāds interesants virziens ir, pie kura mēs arī ilgi diskutējām jau programmas izstrādes brīdī par to, vai šāda veida transporta līdzekļiem, teiksim tā, noiets Latvijā un interese iedzīvot pusē ir vai nav. Un kā redzam, šie dati ir pietiekami mazi un īpatsvars pietiekami mazs, bet, tā kā ir atsevišķi iedzīvotāju grupa, kam interesē šāda veida transporta līdzekļi un ir iespēja saņemt atbalstu. Otrā lieta, ko es pieminēju par finansējuma, teiksim, izmantošanas šiem te veidiem, kā jau minēju, tad leasingam īstenībā bija ļoti būtiska loma, ko mēs arī iekļāvām vienā no saskaņošanas reizēm, atbalsta programmas saskaņošanas laikā ar nozaru speciālistiem, un
un īstenībā šīs īpatsvars ir pietiekami dominējuši. Skatās kopā finanšu līdzings, operatīvas līdzings ir faktiski 70% no kopējā šo te groza. Tas nozīmē, ka tikai izmantot kredītu vai skaidru naudu tiek veikti darījumi 30% apmērā, tiek deņi. Tā kā šis ir būtisks jautājums, kas ir jāņem vērā arī pie citu programmu izstrādes, kā līzinga jautājumiem, varbūt salīdzinot ar citām atbalsta programmām, ir būtiska loma. Runājot īsumā par vidējām izmaksām, tātad transporta līdzekļi, kurus var iegādāties programmas ietvaros, faktiski ir pieejami ministrijas vides investīciju fonda mājaslapā, ir tabula, kuru uzskaitīt šie visi transporta līdzekļi modeļi, un īstenībā cenas bāzes komplektācija faktiski sākas no 10–15 tūkstošiem eiro un iet attiecīgi uz augšu. Ja skatās, kas notiek praksē ir tā, ka vidējā cena iegādēs ir bijusi 36 tūkstoši eiro, jaunam elektromobīlim lietotiem tie 28,5 tūkstoši eiro, un hibrīda auto ir būtiski lielāka, šī summa ir 40,5 tūkstoši eiro. Tā kā mēs redzam, kāda tas varētu būt tas vidējais rādītājs, ar kādu operē iedzīvotājs iegādājoties šo te transporta līdzekli. Un tas bonus elements, ko es minēju attiecībā uz esošo transporta līdzekļu norakstīšanu, faktiski ir 46 transporta līdzekļi, un ja mēs skatāmies uz kopējā fona, tie ir varbūt 5 vai pat mazāk kā 5%, un tātad faktiski šeit ir tas jautājums, vai šādu transporta līdzekļu iedzīvotāju rīcībā nav, vai arī ir cita veida riski, jeb argumenti, kāpēc šādu transporta līdzekļu nenorakstīt. Un mēs varam runāt gan par īpašumu tiesībām, gan par to, ka atbalsta apjoms ir par mazu, vai kāda cita veida šie tie nosacījumi, kāpēc varbūt tas īpatsvars ir tik mazs, nekā gribētos. Un ja apskatāmies to iepriekšējos grafiku, kur mēs runājam, ka šī gada beigām ir gandrīz 6,000 elektromobīļi iegādāti, bet atrodas Latvijā, tad programmas ietvaros faktiski ir sniegts atbalsts 25% no tā. Tātad mēs runājam par pietiekami lielu īpatsvaru, kas tiek nodrošināts jau esošā elektroautoparka ietvaros, saņemot šo te atbalstu no valsts emisijas kvotu izslošanas instrumentu ietvaros. Bet, kā jau minēju, šeit ir runā tikai par iedzīvotājiem, un vienmēr ir bijis jautājums, kad tad būs atbalsta programmas uzņēmējiem, vai būs atbalsta programmas uzņēmējiem un tam līdzīgi. Kā jau sākumā minēju, tad jau šobrīd tāda, teiksim, specifiskai komersantu grupai jau ir pieejams atbalsts ekonomikas ministrijas atbalsta programmas ietvaros, bet jāsaka tā, ka mēs pie šīs programmas jau aptuveni 2 gadu atpakaļ sākām darbu, un dažāda veida, varbūt apstākļu dēļ ir aizkavējusies šī projekta ieviešanas uzsākšana, bet jāsaka tā, ka šī programma šobrīd projekts ir sagatavots, ikvienam interesantam ir iespēja iepazīties ar sākotnējiem nosacījumiem, un tā programma pieejama tiesību aktu portālā datubāzē, tad ik viens var skatīties un arī sniegt komentārus par to, kas varbūt liekas uzlabojums vai neskaidrs. Un tāpēc tās informācijas, ko sniegšu, ir šodien indikatīva, kā mēs varbūt redzam, bet tas nenozīmē, ka šī informācija tādā pašā veidā tiks arī, varbūt atbalstīta un saskaņota turpmākajā procesā. Tātad programmas būtībā faktiski ir tas, ka mēs veidojam sistēmu, ka elektromobīlis ir viena daļa no kopēja ilgspējas projekta, un ar to es saprotu, ka iegādājoties elektromobīli, tiek sniegta iespēja iegādāties arī elektrouzlādes infrastruktūru, vai tā būtu lēnā vai ātrā uzlāde, un vēl potenciāla iespēja aprīkot šo uzlādes infrastruktūru ar saules paneļiem vai vēja ģeneratoriem, attiecīgi kāda tā būtu iespēja, bet mums tā standarta variants būtu elektromobīlis, uzlādes punkts un saules panelis. Tātad šis ir tāds varbūt kompleksais pasākums. Atbalsta programmas apjoms ir 5 miljoni eiro plānots, un šīs finansējums sadalīsies 2 grupām - komersantiem 4 miljoni eiro un 1 miljons eiro plānots pašvaldībām, pašvaldību iestādēm un valsts tiešās pārvaldes iestādēm. Tad šobrīd mēs mēģinām nodalīt, lai komersanti savā starpā nekonkurētu īsti ar šo te publiskā sektora, teiksim, interesēm, attiecīgi iekādā no
kādā no grupām šī finansējuma apjoms būs, netiks izmantots, attiecīgi var notikt pārgrupēšanās, bet ja būs lielāks pieprasījuma apjoms, tad attiecīgi būs konkursa kārtība. Projekts būs savādāks nekā iedzīvotājiem. Mēs nerunājam par metodi, ka tiek nopirkts transporta līdzeklis un saņemts finansējums, bet šeit būs atklātais konkurss. Tātad tas nozīmē, ka būs jāizpilda projekta iesnieguma veidlapa, kurā tiks iesniegta vides investīciju fondā, un attiecīgi vērtēšanas komisija, izvērtējot projektu, tiks piešķirs punktus pēc atbilstoši kvalitātes vērtēšanas kritērijiem, un attiecīgi tie projekti, kas iekļausies noteiktajā finansējuma apjomā, tiks aicināti slēgt līgumu par šī projekta īstenošanu. Un attiecīgi projekta īstenošana ir plānota 18 mēnešu laikā kopš noslēgšanas brīža. Tā kā tas ir tas ietvers. Par finansējuma apjomiem mēs runājam un kategorijām transporta līdzekļu. Šobrīd mēs skatāmies uz 4 veida kategorijām. Finansējuma apjoms ir plānots 5000 eiro vieglajiem transporta līdzekļiem, mēģinot rast šo sinerģiju ar spēkā esošajām programmām un attiecīgi uzlādes infrastruktūrai atkarībā no uzlādes veida un pieejamības. Tas finansējuma apjoms svārstās no 500 eiro līdz 25 000 eiro. Un saules paneļiem tur atkarībā no uzstādītās jaudas par kilovatu arī tiek, noteikti šis te apjoms. Jā, tā kā šī programma ir izstrādē, specifiski orientēta uz publisko un komercdarbības sektoru, un tā attīstības gaita ir plānota tāda, ka visticamāk mēs jau mēneša otrajā pusē šo programmu nodosim saskaņošanai jau oficiāli starpministriju saskaņošanai, tātad ministriem, kas ir iesaistītas šī te jautājumā, tā virzībā, un attiecīgi izvērtējot saņemtos komentārus, viedokļus, mēs projektu pilnveidojam, un tad jau nākamā gada 1. ceturksnī ceram virzīties uz valdību apstiprināšanai, lai jau vasarā varētu jau arī sniegt jau praktisku atbalstu šo te projektu īstenošanai. Tā kā paldies no manas puses, tas šobrīd arī viss.